tātad. Vai braucu tā 18. noviem braucēm izbraucu? Labi, ka neredzēju. Viņi kā stresa pēc tam būtu iekšā. Slidā parasti, kas salielās, ja? Tad pēc tam pašiem pēc tādā. Nu, kafijas pauzīte. Būs beigusies. Braucēji salasījušies. Riposim. Thank you.
Tā, es domāju par tie bokalus. Labi tev. Agrīts izģēra vecs, tas jau ir kaut kas.
labi vēl uz priekšu, ne? Ko? Skarro labi iet uz priekšu. Vilci viņam labi ir, man tā liek, ne? Vidā ir plāni, ja tev ir tikā nav. Jā, jā, jā. Tas jau vēl mazo tam. Davai maz pīpauzi. Karogi nosmērē, jopci. Sūca pa dzelžiem, ne? Sūca moci, bet pa tiem karogiem tagad kauns būs. Jābrauc pie šitās.
Kas? Es jau beigšu nost. Nu es jau tā biju izdomājis, es biju, ko es Rīgā līdīšu, man līdz mājām šita taisnā. Lai nav pat jomku galīgi, bet lai es varu nomazgāt, es tikai vidās ar sasevušu notus braukšu. Man vēl, es sasapildīšos vēl tur. Es pasteicu, es jau šķidro palaidu no tavas braukšanas, jau visu izies. Nav, bet ir labs, labs. Tā priekš turētos bišu fēnāk būtu jautrāk. O, Himalajas, jāpē. Ampa, viņš no aizmugras brauc? Nē, viņš nebija. Nē? Nē. Viņš nebija. Nē, nu, domāju, noķēra tā kā. Nā, varbūt. Jo viņš no turienes iebrauc, viņam nekāda sakamā, viņš taču nedzīvo. No kurienes tu izlīdi? Sekoju. Es ceru, ka nefilmē. Sekoju trekam. Viņš jau cenšās mums no Rīgas. Es 20 minūtes vēlāk izlīdi. Tāds, mēs tagad tiesiesim par startu vietu. Jo es tik viegli nebiju saķiet. Jo mēs taču tur vēl pagas pauzes taisījām tādu. Bet es braucu pa visu treku. Nopatoju maršrutu un tur es skatījos, ka vietām vedzīšu. Tev, brēd, lācis noķēra? Es dubļos nopiku vienā vietā. Var jau gan kafiju iet paņemt. Var, bet nu jāiet, viņi veļa mājās. Tikai, ja no mājas moši tādi iedzīgāk ar piešāvienu. Nē, noteikti ņemat, un cienīgs esi. Balzāns klāt. Ņemat no kākoņa. Man pilnu uzreiz sapes iekšā. Es laiku braucu pavarotiem. Bīstams parādi. No, aizbraukt, tu esi adventures, jopēļa. Tev ir bet. Savu vārdu atbrauks. Tev ir mūsu Latvijas zeme virsū, pa ko tu sūdzies? Labi, labi, kāda ir jāpasūtās, nevar visi atbalstīt. Nē, nu tas no Ivo puses bija tā stulde. Nē, viņš taču, ka piebrauc priekšā. Jā, metru priekšā, bļā, es viņi redz, ka es esmu iesēdies. Nu, līdz, bļā, motoram stāv blakas motoram. Nu, viņš vienkārši negribēja arī palikt tur pat iesēdies. Viņš apstājās aiz manīm un... Nu, sagatavojās, bļā. Jā, tur bija. Nu, tā kā izplānojas, bļā. Tas viņi kaut kāds. Noslēdums. Izbraucām ir beigpaši. Laiks labi pavadīts. Daudz laimes Latvijai.